Rītā pretēs divi gadi kopš Krievijas sāka pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Karš, kas prasījis neskaitāmas dzīvības, izpostījis dzīves un likteņus, iznīcinājis pilsētas, infrastruktūru un vairākus miljonus ukraiņu piespiedzoties bēgļu gaitās. Šis karš joprojām turpinās. Vakar, pieminot Krievijas pilna mēroga iebrukumu Ukrainā gada dienu, Saeimas ārkārtas sēdē valsts prezidents Edgars Rinkevičs norādīja, citēju, Krievijas karš ar Ukrainu sākās nevis pirms diviem gadiem, 24. Februārī, bet jau pirms 10 gadiem, anektējot Krimu un rietumiem samierinoties un pievarot acis uz to. Taču nogurt no kara ir liela greznība, tādēļ visiem ir jāsaņems un jādara vēl vairāk, lai Ukraina varētu uzvarēt. Citāta beigas. Valsts prezidenta Edgara Rinkevičs šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! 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 Dienā, kad sākās šis pilna mēroga iebrukums Ukrainā, jūs atradāties Kijevā un toreiz teicāt, diplomātija ir jāstrādā pie tā, lai sabiedrotie Eiropas Savienībā un NATO ir vienoti un sniedz maksimālu atbalstu Ukrainai. Šo 2 gadu laikā, kā jūs teiktu, cik labi diplomātija šo savu uzdevumu ir izpildījusi? Pamatā ir izpildījusi, jo es ļoti labi atceros tās pirmās dienas pēc kara sākuma, kad daudz domāju, dažas dienas, dažas nedēļas, bija pat faktiski brīži, kur nu, lielu valstu vēstnieki, lielu valstu ministri teica, tas arī izbeigsies, nav ko iespringt. Un tad bija vairākas fāzes. Tad sākumā visi meklēja pa labi, pa kreisi dažādu veidu Varšavas bloka, padomju laiku, militāro tehniku, jo daudz ukraiņu karavīri pamatā ir apmācīti, bija apmācīti tajā laikā. Izmantot to kara darbībā, tad, diemžēl, pakāpeniski, diemžēl, bieži vien, atpaliekot pa 3-4, varbūt pat 6 mēneši kara darbības gaitā, tomēr tā mobilizācija gan prātos, gan arī darbos notika. Tika piegādāti arvien modernāki, arvien labāki ieroči munīcija un viss pārējais, bet, ko gan mēs redzam, ka viena lieta, Nu, kas acīm redzot, tiešām ir pārsteigus nesagatavots un pie kā tagad diezgan druģaini strādā, ir, piemēram, Eiropas aizsardzības industrijas mobilizācija. Jo kara rūpniecība, sevišķi kopš augstā kara beigām, atslāba, pamatā tās jaudas samazinājās. Un tagad mēs redzam, ka ne tikai Ukrainai nepieciešama munīcija un dažādu veida ekipējums un arī aprīkojums, bet arī, Mums pašiem pēc būtības Latvijā, ne tikai Latvijā, NATO Eiropas sabiedrotajiem nododot Ukrainai ļoti daudz un dažādu bruņojumu munīciju ekipējumu, pašiem nepieciešams likt kaut ko vietā. Un tad, kad aizsardzības ministrijas sāks slēgt šos iepirkumu līgumus, tad atklājās, ka patiesība sakot ražošanas jaudz ir tādas, ka piegādes būs pēc vairākiem gadiem. Un tas nav tā, ka tu vienkārši aizēji. Un pasaka, tagad es ņemšu šīs raķetes, vai tagad es ņemšu tos lielgabals, vai tankus, vai lidmašīnas. Tas viss ir jāsaražo, un diemžēl tas ir tas, kur mēs buksējam. Tā kā pamatā tomēr, lai cik mēs dažreiz esam kritiski, bet tas, ka Ukraina 2 gadus pēc kara sākuma turpina cīnīties, nu, tas uzdevums ir izpildīts. Diplomāti ir mobilizējusies tai pašā laikā, Jā, mums ir jāsaprot, ka mēs nezinām, cik ilgi tas karš turpināsies un atslāpt nevar nevienu brīdi. Atbalsts Ukrainai līdz pilnīgai uzvarai. Tāds ir jūsu iepriekš paustājies strateģiskais uzsvars pat labam. Šodien raidījumu, kas notiek Latvijā pasūtījuma februārī veiktās SKDS aptaujas rezultāti rāda, katrs trešais Latvijas iedzīvotājs drīzāk atbalstītu karadarbības pārtraukšanu, pat ja Ukrainai tās vārdā jāpiekrīt kompromisiem, šeit domājot, nu, piemēram, Ukrainas teritoriju pārdala vai konflikta iesaldēšana. Tā uzskata sabiedrība. Vai jūs satrauc šāds rādītājs un kas jūsuprāt ir tad tā pilnīgā Ukrainas uzvara? Pirmkārt, es teiktu, ka jebkura socioloģiska aptauja ir jāanalizē detaļās. Tāpēc, varbūt tā ir arī mana zinām pieredze politikā, man tie pamatskaitļi neko neizsaka. Bet tad, kad mēs sākam skatīties, kā tas viss sadalās, tad mēs, protams, absolūti skaidri redzam, ka lielā mērā šis sabiedrības viedoklis atspoguļo arī mūsu fragmentāciju, arī Krievijas propagandas ietekmi, ilgstoši ietekmi. Un, protams, jāņem vērā arī tītas cilvēku noskaņojums, kurš grib karu. Protams, ka visi grib mieru, visi grib, lai būtu varbūt ne perfekts miers, bet kaut kāds kompromiss un raķets nelido. Tas būtu viens. Otrs, nu neaizmirsīsim arī to,
ka faktiski šobrīd, teiksim, Ukrainas uzvaras stratēģija ir definējusi pati Ukraina. Un tikai paši Ukraiņi var slēgt mieru, ne mēs, lai ko mēs šeit domātu. Taču mēs arī saprotam, ka ja, teiksim, Ukraina neuzvarēs, ja Krievijai tiks dota atālpa, tad tas karš atsāksies. Tas karš atsāksies pēc gada, diviem, trim, teiksim, no tāda viedokļa raugoties, ja var likties, ka pamiers varētu būt kaut kas ļoti labs un varbūt pat ilgstošs, bet atcerēsimies, kas notika pēc 2014. Gada. Bija tā saucamās Minskas vienošanās, pāris gadus bija tāds zināms pamiers, lai gan Ukrainas austrumos jau īsta miera nekad nebija. Tur tās apšaudes kara darbība turpinājās. Un tad 22. Gadā nāca pilna mēroga iebrukums. Tāpēc no tāda viedokļa raugoties, jā, mums ir jāturpina skaidrot, kāpēc šobrīd ir nepieciešams turpināt atbalstīt Ukrainu, kāpēc neperfekts, teiksim, pamiers nav vai miers nav iespējams, bet tā būs pati Ukraina, kas beigu beigās lems, kurā brīdī ko darīt. Un Ukrainas prezidents tā savā saucamajā miera formulā skaidri definē, kas ir viņa kritērija uzvarē. Var atgādināt tikai divas, trīs pamata elementus. Pirmais ir kontrolas atgūšana pār visu Ukrainas teritoriju. Otrs, protams, ka tas ir atbildīgo par to, kas ir uzsākuši šo agresīvo Krievijas puses sodīšanu un zaudējumu atlīdzību. Un tur ir vēl arī cita lieta, kuras varbūt nav jēga tā. Šobrīd neatsēs analizēt. Runājot par mūsu pašu drošību šajā situācijā, kā jūs teiktu, vai Latvijai ir kaut kādi neizdarītie mājasdarbi savas drošības stiprināšanā, nu pie kā būtu ātri jāstrādā, ne tikai jāstrādā tādā ikdienas režīmā? Mums ir jāsaprot, ka drošība ir process. Te mēs nevarēsim teikt, ka nu ir viss. Tāpēc, ka nemitīgi tā vide mainās. Nu, kur mēs esam tiešām tādu ievērojumu progresu sasnieguši, bet diemžēl pēc pamatīgas drāmas, tas ir cīņa pret hibrīdu uzbrukumu, tieši konkrēti žoks uz austrumu robežas ar Baltkrieviju, kā mēs zinām, tur jau ir ļoti labs progress ar Krieviju, šogad tas ir jāpabeidz, kas mums ir pilnībā uzsākams uzdevums, kas prasīs arī papildus resursus, un papildus resursus pat tam pavirsu, ko mēs šobrīd tērējam aizsardzībai, ir militārās infrastruktūras attīstība uz robežas. Tas, kas ir jau darīts, mēs te mazliet pieskārāmies pretgaisa aizsardzības sistēmām, dažādu veida sistēmu iegādēm, bet tas, protams, atkal prasa laiku, kamēr tās tiks piegādātas. Nu, bet tas, kur man liekas, ir ļoti daudz darāms, tā ir krīžu vadība, civila aizsardzība. Pēc tam tā nelaime, kas arī tagad braucot pa novadiem dzirdu, un kur es nevaru līdz galam piekrist arī pašvaldību vadītājiem. Mēs nezinām, ko darīt. Patiesībā sakot, tie plāni jau ir. Bet saprotiet, tie plāni uz papīra uzrakstīti nav nekas. Tos plānus nemitīgi ir jāpilnveido un jāorganizē mācības. Jo tikai tad, kad tu testē tos plānus mācībās, tad tu krīzes gadījumā vari tikt, teiksim, būt sagatavots. Kā atbildība tā ir? Tā atbildība pirmām kārtām ir pašvaldība un valsts. Te nav viena. Te nevar pateikt tikai iekšlietu ministriju vai tikai pašvaldību. Jo arī katrā pašvaldībā ir civilās aizsardzības komisija. Otra lieta, jā, mēs pamanām arī likumdošanā kaut kāda veida. Caurums vienu no tiem es esmu aicinājis aizlāpīt, un tas ir pielaidis pašvaldību vadītājiem. Kādēļ? Daudz domā, ka tas ir saistīts tikai ar civilu aizsardzību. Nē, tas ir saistīts arī ar civilu-militāro sadarbību. Man ir prieks tiešām, ka Saima ir jau otrā lasījumā šo likumu atbalstījusi, un es ceru, ka arī trešā lasījumā tas tiks atbalstīts. Un tad vēl ir mūsu tiesu vara, mūsu gatavība hibrīda apdraudējumam. Nu, jāsaka, ka tiesu varai vēl ir arī jāsaņemās, tāpēc, ka valsts drošības iestādes gan spiegus, gan dažāda veida sabotiers un diversantus aiztur. Bet nu nevienmēr tiesu vara reaģē atbilstoši kara situācijai. Ir pat bijuši gadījumi, kad tiesnesis pasludinot notiesājošu spriedumu, un faktiski piespriežot arī noteiktu cietumsodu, izlaižu šo cilvēku ārā, jo redz, tur spriedums nav sagatavots laikā. Pa tādām lietām arī mēs vēršamies regulāri pie tām amatpersonām tiesvaras sistēmā, kurām ir tiesības vērtēt tiesnešu darbu. Nu, un ja redz, ka ir kaut kāda nolaidība un pārkāpums, tad arī rosināt
vismaz lietas. Jā, pieminējāt Saeimu. Saeima vakar galīgajā lasījumā pieņēma grozījumus likumā, kas paredz aizliegt Krievijas un Baltkrievijas lauksaimniecības produktu importu, runājot par šī likuma nozīmi. Latvijas, piemēram, iepriekš aicinājāt sekot arī Lietuvu un Igauniju. Jums ir pārliecība, ka vismaz šīs valsts sekos Latvijas piemēram? Mums ir jāstrādā pie tā, lai sakot, un patiesības sakot, es domāju, ka ja viena valsts, un tiešām Latvija pirmā valsts Eiropas Savienībā, kas to dara, ja to ir sākusi darīt, tad es esmu pilnīgi pārliecināts, ka arī tas spiediens citās valstīs sāks pieaugt. Vai tas notiks rīt parīt? Nē, bet tas ir mūsu diplomātijas uzdevums tagad panākt, lai tam sakotu pārējās reģionu valsts un varbūt arī plašāk Eiropas Savienībā lielāki ierobežojumi tiktu pieņemti, bet daudz domā, ka tas jau nav nekas. Patiesības sakot, es labi zinu, ko nozīmē būt pirmajiem, un es labi zinu, kāda skepse pēc tam ir jāpārvar. Tas ir cits viens tāds interesants piemērs, kur mēs bijām nu, reģionā viena no pirmajiem. Bija, piemēram, karam sākoties liegums lidot uz Krieviju un izmantot gaisa telpu Krievijas aviokompānijām. Sākumā daudz bija skeptiski. Bet tad, kad to sāk darīt Polija, Latvija, Igaunija, Lietuva, nu beigās, būtīs daži nedēļu laikā pievienojas visa Eiropas Savienība, un tas ir tagad sankciju režīms. Vai tik ātri tas notiks tagad ar graudiem? Nē, nenotiks. Divi gadi ir pagājuši, ir dažādi viedokļi, ir jautājums par globāliem dienvidiem, bet es tiešām domāju, ka Saeima ir rīkojusies pareizi. Šodien, cik es zinu, tad šis likuma projekts tiks atsūtīts uz Rīgas pili, un es viņu ceru vēl šodien izsludināt, viņš stāsies spēkā. Vēl aktuāli temati, protams, vairāki paši mājās. Viens no tiem skolu reforma, arotbiedrība atkal iespējamības formā runā par streiku saistībā šo te prasību neizpildi. Nu, līdz ar to, es domāju, vērotājiem no malas atkal liekas, nu, kam ir jānotiek, lai atkal nonāktu līdz šādai retorikai par iespējamību tiesāties ar valsti. Ko jūs kā prezidents esat iecerējis varbūt darīt vai kaut kā iesaistīties šī jautājuma risināšanā? Redziet, man ļoti patīk šie jautājumi, bet es no pašas pirmās dienas, vēl pat pirms es tiku ievēlēts, ļoti skaidri pateicu. Es citu valsts konstitucionālo institūciju darbu nevaru darīt un nedarīšu. Valdībai ir jārunā ar arotbiedrību, tāpat kā Saeimai ir sava kompetence un prezidentam ir sava kompetence. Kā valdība ja to kāds, galā? Un ja kāds domā, ka visas tās lietas, ko neizdara citas institūcijas, darīs prezidents, tas vienkārši nav iespējams ne konstitucionāli, ne arī tīri no praktiskā viedokļa. Tad man vajag, tur es nezinu, milzīgu Rīgas pils aparātu, bet tas nebūs tā. Tas, ko es sagaidu, tas ir dialogs, pie tam apusēji konstruktīvs dialogs. Es varu iesaistīties tikai tādā gadījumā, ja abas puses sapratīs, ka viņas netiek galā, nāks pie valsts prezidenta, aicinās iesaistīties, bet tad arī akceptēs to piedāvāto potenciālo kompromisu, ko tad mēs varam izstrādāt. Vienkārši sarunāties par tēmu, tas ir bezjēdzīgi, tas ir jādara atbildīgajām pusēm, tas ir Lizdai, ministrijai un valdībai. Es neredzu neko tādu, kāpēc nevar panākt apusē pieņemam risinājumu, ja vien, protams, neiecērtās. Es sagaidu, ka šis kompromiss tiks radīts, bet es iesaistīšos tikai tad, ja abas puses atnāks un pateiks, mēs nevaram vienoties, un tad, teiksim, aicinās uzņemties nu, tādu vidutāju un arī akceptēs piedāvāto risinājumu. Citādi prezidenta loma vienkārši nav iespējama. Man ir tiešām kancelē ļoti daudz dažādu iesniegumu par visām tēmām. Teiksim, ja es, bet to es esmu tiešām teicis iepriekš, tas nav nekas jauns. Es tiešām mēģinātu darīt gan pašvaldību, gan policijas, gan valdības, gan tiesu, gan faktiski visu citu, to starp citu arī Latvijas televīzijas dažreiz un Latvijas radio darbu, jo man šeit tad atnāk arī norādījumi no iedzīvotājiem, kā pareizāk vajadzētu to vai citu lietu atspoguļot. Tad tas vienkārši vairs nebūtu demokrātijas un demokrātiskas valsts pamats. Kā es esmu gatavs klausīties, runāt un strādāt, bet tikai tad, ja mēs redzam, ka ir strupceši, ja puses ir gatavs akceptēt, ka valsts prezidents tad ir tas arbitrs, kas pasaka, bet nu tad daram tā un tad arī ejam uz priekšu. Es nedomāju, ka tā būtu labākā situācija. Es esmu pārliecināts, ka ja abas puses būs interesētas, viņas atradīs risinājumu. Vēl par grūdieniem no jūsu puses sociālajā saziņas vietnē X vakar paudāt, ja neripo vilcieni, tad jāripo galvām. Tāds ir jūsu vērtējums par nedēļām ap jaunajiem elektro vilcieniem un viņu kursētspēju.
vērojot tad procesu, teiksim tā, no malas, kuras galvas varētu ripot vai ripos vispār? Jā, pirmkārt, es tiešām arī savu laiku teicu, ka tajā brīdī, kad es redzēšu, ka lietas pavisam iet šķērsām, tad es neklustēšu. Un tas ir tas brīdis. Mums ir pagājuši turpat 3 mēneši, drīz būs martā. Kopš bija tā slavenā jauno vilciena inaugurācijas ceremonija, kur pogaspiedē bija ļoti daudz. Tā brīdī, kad iestājās daudz jautājumu un atbildības, tad tie pogaspiedē ir kaut kur pamukuši visi. Ja? Kaut gan atbildība tur nav vienas galvas vai divu galvu apjomā. Es tikšos ar satiksmes ministru nākamā nedēļa. Es runāšu ne tikai par šo, bet arī par citiem satiksmes nozares jautājumiem. 9. marts ir tas, ko pats satiksmes ministri ir iezīmējis kā to termiņu, kurā vilcieniem jāsāk ripot. Tas, ko es dzirdu, tas, ko es redzu, ne tikai no medijiem, bet arī no cilvēkiem, nu neripotie vilcieni. Pirmā atbildība, ot tādā gadījumā es gribu redzēt, un es gribu saprast, kā tas ir nācies, ka Vivī vai pasažieru vilcienu valda, kā nu viņi tur tagad smalkā ļaužu valodā sauc, ko tā ir darījusi kopš 2017. Gada. Viņi ir atbildīgi par visu. Te jums arī būs pirmie jautājumi un arī varbūt iespējams pirmās galvas ministram, manuprāt, daudz laika vairs nav, viņam būs jārīkojas. Vēl starp citu par vilcieniem, bet par ātri vilcieniem runājot, Rail Baltica kontekstā atbildīgās Saeimas komisijas priekšsēdētājs aicina projektu Rail Baltica iekļaut NATO prioritāšu sarakstā. Kādas jums šobrīd ir sajūtas par šo projektu vai ir bažas par to tā, par tā pienācīgu realizāciju? Nu, tas ir jautājums, arī, protams, drošības aspekts jautājums. Tas ir tas jautājums, ko es arī teicu. Mēs runāsim kā vienu no jautājumiem ar Briškēnu kungu nākamnedēļ. Es par šo jautājumu diezgan regulāri arī runāju ar ministru prezidentu. Es zinu, ka valdības vadītāji tam sako līdz valdību. Vai šo projektu var iekļaut NATO programmā? Tas ir interesants jautājums, bet... Es tagad negribu varbūt izmantot visas tās savas iepriekšējās darba pieredzes un zināšanas. Es domāju, ka tas nebūs tik vienkārši. Tur ir, acīm redzot, tad vesela rinda pārliecinošu darbu jāveic un jāpārliecina sabiedrotie, jāpārliecina, kas tieši konkrēti ir jādara. Tas ir, tā ir interesanta ideja, tā ir apspriešanas vērta, bet es nezinu, vai, teiksim, tā ir tiešām tā... detalizēti apspriest, kaut vai ir mūsu paša aizsardzības ministrija, ārlietu ministrija, bet par Rail Baltica, protams, ka jautājumi ir, bažas ir, tas ir viss ministru kabineta jautājums, ir skaidrs, ka sākotnējās aplēses nav, teiksim, bijušas pamatotas gan par finansēm, gan par tiem termiņiem, bet šobrīd es saturēšos no kādas detalizētākas diskusijas, kamēr es arī nebūšu izrunājis ar satiksmes ministru nākamnedēļ. Jūsuprāt, kā saimnieko mūsu ministrijas, ja var izveidoties 500 miljonu liela summa neapgūto Eiropas fondu investīciju? Vismaz tāds ir finanšu ministrijas ziņojumā teikt. Mēs jau par šo runājām ar ministru prezidentu, pēc tam es presa konferencē teicu, ka tas ir satraucoši. Mums ir vesela rinda nozara, kur nauda trūkst. Tā pašā laikā ir tādas nozeres, kas nespēja apgūt. Nu, ja tā tas ir, tad vienkārši tā nauda ir jāpārdala, jādod tiem, kas spēj savus projekts īstenot laikā, bet tur ir arī divas citas lietas. Jāpārskata visas tās birokrātiskās procedūras. To gan es dzirdu nu, no visiem, ka pie tam tas nav tikai Eiropas normas, lai man nestāst. Tur ir arī pašu birokrātu sastrādātie darbi. Otra lieta, es tomēr domāju, ka mums ir jāpaskatās, kā mēs to naudu varētu vairāk ieguldīt tiešām ekonomikas attīstībā, jo šur tur tas vairāk ir tā kā, teiksim, domāts kaut kādu nozaru birokrātisku vajadzību apmierināšanai. Tā kā es sagaidu, ka tomēr mēs nesagaidām kaut kādas gada beigas, lai pēc tam atkal vaimanātu par to, ka nauda nav apgūta un pats sliktākais, ka viņi varbūt pat ir arī reāli zaudēti mūsu ekonomikai, mūsu attīstībai, bet ka šis ziņojums pēc kaut kāda noteikta laika tiks vēlreiz pārskatīts un ja tiešām ir kaut kādas problēmas, tad arī šī nauda tiek noņemta tiem, kas nespēja tikt galā. Tad ir jāpastās arī, kāpēc nespēja. Ja tā ir birokrātija, tad ir jāsamazina instrukcijas, ja tā ir cilvēka nespēja, tad ir jāpastās, kāpēc mums ir tik nespējīgi cilvēki. Bet tā ir nepatīkama, satraucoša lieta, un tā nav pirmā gada problēma. Man jāsaka, es savu laiku, kad divreiz vadīju sarunas ar Eiropas Savienības kolēģiem par tā saucamo daudzgadu budžetu, kur tad mēs cīnāmies par katru eiro mēģinām pierādīt, ka mēs spēsim visu apgūt, tad mums jau atgādināja vienu otrreiz par to, ka jūs te prasat vairāk, bet jūs nespējat to izmantot. Un tad mēs vēl visu pavaimanājam, ka mūs kāds Briselē nesaprot. Mūsu problēma sākās Latvijā, Rīgā, nevis Briselē.
Valsts prezidents Edgars Rinkevičs šorīt pie mums. Paldies. Paldies par sarunu. Paldies, ka atnācāt.